Kā mums stāsta 3. Kājnieku bataljona komandieris, esam pašā Latvijas armijas sirdī – Kadagā. Plecu pie pleca šeit mācības aizveda zemesargi, kur dien nevis zemesardzē, bet mehanizētajā kājnieku brigādē. Viņiem apmācības ir biežākas un sarežģītākas katru otro nedēļu. Bet kā uzsver visi satiktie, zemesardzi un darbu var apvienot jebkurš. Viņu vidū arī radošo industriju pārstāvji, IT speciālisti un pat bijusī ministre. Šis te ir munīcijas kastes turētājs, un te jau parādās dažas detaļas no paša ieroča, jo te jau kolēģis ir gandrīz pabeidzis viņu salikt. Es strādāju komunikācijas industrijā, es vadu reklāmas aģentūru, radošo aģentūru, pareizāk sakot. Tā kā, jā, diezgan tālu no manas ikdienas profesionāli. Arī bijusī finanšu ministra Dana Reizniece Ozola dienas zemsardzē kopā ar savu meitu. Šodien gan katrai savas mācību uzdevums. Šeit liela daļa sevi sauc par Ukrainas iesaukumu, jo tieši pēc Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā pieņēma gala lēmumu par pieteikšanos. Es ikdienā esmu biznesa konsultants, vadības treneris, kā tā mana profesija galīgi nav saistīta ar militāro sfēru. Un, nu, man šķiet, ka mums katram jāpieliek ar savus plecus, lai šī valsts būtu drošāka līdz ar to. Man ir ko sargāt, un es esmu šeit. Es esmu tā sauktais Ukrainas iesaukums, jo par zemesardzi es biju domājis diezgan ilgu laiku iepriekš, bet ģimenē mums īsti nebija kvoruma līdz tam brīdim, un tad tā situācija diezgan dramatiski pamainījās, un attiecīgi arī tas lēmums tika pieņemts. Šajā bataljonā dienteju 200 zemesargu un vairāk nekā 50 profesionālā dienesta karavīru. Viņu apņemšanās ir būt nesliktāk sagatavotiem kā profesionālā dienesta karavīriem. Bet šie zemesargi ir mehanizētās kājnieku brigādes sastāvdaļa, un attiecīgi viņam tā apmācība ir nopietnāka, viņa biežāk mācās, un viņam jābūt gataviem veikt uzdevumus mehanizētās brigādes sastāvā. Kamēr šai grupai turpinās ieroča apmācība, tikmēr citi atgriežas no pavadītas naktas mežā. Tur mācījās gan teorētiski, gan praktiski par pozīciju ieņemšanu. Pēc 6 km marša ar pilnām 3 dienu mugursomām, Krišjāns saka īsi, šis bija labākais veids, kā apvienot vēlmu būt bruņotajos spēkos ar sevis izveidoto profesionālo karjeru. Tad man jau no agas bērnības ir IT interesējis, un tad attiecīgi tajā virzienā es arī gāju un mācījos un veidoju savu profesionālo karjeru. Tagad zemsargi jau gatavojas lielajām bruņoto spēku mācībām Kristāla bulta. Kaut gan viņu rindās jau ir ap 200 cilvēku, varētu būt kaut divi tik vairāk. Tāpēc viņi aicina pievienoties. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.